Bet, lai runātu par galvenajiem izaicinājumiem, ar ko mūsdienās saskaras plašsaziņas līdzekļi, šo trešdien Viļņā notiks ikgadējais Baltijas mediju fórums. Pasākumu rīko Lietuvas sabiedriskā raidorganizācija LRT sadarbībā ar Baltijas mediju izcelības centru un Lietuvas žurnālistikas centru. Jā, un lai pastāstītu par šo fórumu plašāk, mums studijā pievienojas Baltijas mediju izcelības centra izpilddirektore Gunta Sloga. Labrīt. Labrīt. Labrīt, Gunta. Varbūt iesākumā tad iesēt, kas ir tie galvenie izaicinājumi, kam šogad mediju fórumā pievērsīsiet īpašu uzmanību? Jā, es pirms es noteikti gribētu sākt ar sirsnīgiem sveicieniem Latvijas televīzijai dzimšanas dienā. Man arī ir bijusi izdevīga laika strādāt televīzijā, un, manuprāt, Latvijas televīzija ir viens no uzticamākajiem un profesionālākajiem medijiem Latvijā kopā ar Latvijas radio. Un, protams, jūs esat arī vieni no mūsu dibinātājiem un biedriem, un pagājušajā gadā mēs pulcējāmies Rīgā, un tā kā mūsu biedri arī Lietuvas televīzija un Igaunijas sabiedriskais medijs, tad katru gadu mēs šo konferenci rīkojam citā vietā, un ja jūs jautājat par šiem izaicinājumiem, tad, protams, tie ir kopēji visiem medijiem, tas ir kopējā šī uzticības krišanās mēdījiem, ko ar to darīt, kā uzrunāt jaunās auditorijas, kuras izmanto dažādas platformas interneta, bet nevis plašsaziņas līdzekļus tradicionālos. Protams, arī lielais jautājums, ko mēs apspriedīsim, kas ir labās lietas no mākslīgā intelekta rīku izmantošanas un kas var būt kaitējošas mēdījiem. Tāpat, protams, arī joprojām kā atspoguļot konfliktus gan Ukrainas, karu, gan arī, protams, mēs redzam, ka konflikts tuvajos austrumos ir nesis dažādas jaunas izaicinājumas mēdījiem. Tā kā tāds ļoti plašs jautājuma loks. Mm. Mēs zinām, ka nesen norisinājās arī mediju pratības diena. Kādi tad ir tie jaunākie secinājumi par to, kāda ir mūsu sabiedrība, cik mediju pratīga un varbūt, nu, kuri tad ir tie visvairāk apdraudētie pret dažādām viltuziņām? Jā, kopumā, ja tīpaši, ja mēs paskatāmies dažādas aptaujas, tad iedzīvotāji paši savu mediju pratību vērtē diezgan augstu. Taču, protams, mēs redzam, ka ir ļoti daudz darāmā, ir tīpaši atkal šī dezinformācija, kur, ja mēs pūķim nocērtam vienu galvu, viņam izaug trīs galvas, un te es drīzāk domāju, piemēram, sadarbībā ar lielajām platformām, kā Meta vai Google, ja tur ir daudz maz kāda sadarbība, tad mēs redzam to, kas notiek TikTok vai Telegramā, kurš ļoti daudz tiek izmantots tieši mazākuma tautību vidū, kas ir visvairāk pakļauts dezinformācijai vismaz Latvijā, tad tur, teiksim, ir ļoti maz to kontrols mehānismu. Tas, ko, protams, ir svarīgi darīt, ir veikt tādu daudzpakāpju pieeju mediju pratībai, kur mēs sākam ar skolām, tāpēc arī mēs daudz strādājam ar skolotājiem, ar skolāniem, un te es domāju plašāk dažādas Latvijas NVO. Tāpat, protams, ir arī svarīgi strādāt ar senioriem. Mēs tieši arī šobrīd sāksim kopā ar Delfi akciju, kur mēs mēģināsim no sākuma apmānīt jauniešus, kas ir būtiskākie dezinformācijas izaicinājumi, un tad iet pie savām vecmāmiņām, vectētiņiem un viņiem stāstīt un kopā ar viņiem lietot dažādas plašsaziņas rīkus, lai mēģinātu saprast. Tā kā šis ir tāds vispārējs, un tas ir šobrīd mediju pratība ir jāskata arī valsts drošības kontekstā, jo jebkurā krīzes gadījumā mēs to redzam atkal ar tuvo austrumu konfliktu, jebkurā krīzes gadījumā patiesībā pirms to es pārliecinājies, vai tev ir ūdens un baterijas, lai kaut ko darbinātu, tev ir jāsaprot, kas vispār notiek, un nu, nedrīkst būt tā, ka tu nokļūsi dezinformācijas varā. Gunta, jūs minējāt, ka viena no grupām, kam ir riski nokļūt dezinformācijas vairāk, kas aktīvi lieto TikTok un Telegram, ir vietēji Latvijā dzīvojušie citautieši. Šo sakradošanu jāpajautā, tad informatīvās telpas drošības sabiedriskā medija saturs krievu valodā. Tas tāds karsts strīdus kartupēles bijis pēdējā laikā. Tad jūsu viedoklis par sabiedriskā medija saturu krievu valodā? Jā, šis tiešām ir tāds jautājums, kas tiek uzdots pat mums šajā pašā mediju pratības dienā. Tas bija ļoti interesanti, ka skolotāji sāka diskutēt, vai mums ir vajadzīgs vai nav, un tur mēs redzējām, bija cilvēki, kas teica, jā, obligāti vajag, un tie bija latvieši, kas to teica, un teica, kas apšaubīja. Mans personīgais viedoklis ir, ka ir tīpaši šajos apstākļos mums tas ir vajadzīgs. 10-15 gadu perspektīvā, kad cerams, mūsu skolu reforma būs bijusi sekmīga, un mums būs vienā valodā runājoša sabiedrība, iespējams, mums nevajadzēs, bet šobrīd, redzot, kas notiek pasaulē, un redzot, cik ļoti šī grupa ir pakļauta dezinformācijai, es uzskatu, ka tas ir valsts drošības jautājums, lai mēs saglabātu mēdijas krievu valodā.
Un vēl viens būtisks jautājums, kas, protams, arī šobrīd virzās, ir par sabiedrisko mediju apvienošanu. Kā jūs vērtējat nu, to procesu, protams, arī to lietdarību, un kāda ir tā vīzija, vai tos visus labos nospraustos mērķus izdosies sasniegt? Es ļoti, ļoti ceru, ka visus mērķus izdosies sasniegt. Es domāju, ka tas ir labi, ka mēs apvienojam mēdījus, jo mēs redzam tie paši izaicinājumi. Tas, ko mēs redzam lineārā televīzija, lineārā rādio nav vairs nākotne. Te ir jautājums, kā mēs nākam kopā Latvijas televīzija un rādio un tiešām strādājam šais dažādās platformās, uzrunājot dažādas auditorijas. Protams, visi šie jautājumi par administratīvo risinājumu, tas ir risinājums, tāpat, protams, finansējums. Tas, kur ir skaidrs, ka ir jāsaglabā šis divu redakciju princips, jo gan Latvijas rādio, gan Latvijas televīzijā ir ļoti spēcīgas redakcijas, un tas nebūtu jāapšauba. Bet arī, man liekas, tas pats galvenais, dažkārt man liekas, ka beidzot šis jautājums ir jāatrisina, jo tik daudz koncepcijas dokumentu rakstīti, par to laiku mēs būtu varējuši tiešām jau izdomāt kaut kādas ļoti labas lietas, ko mūsu auditorijām pasniegt. Jā, cerēsim, ka beidzot tas tiešām notiks. Un, protams, vēlam arī veiksmīgu fórumu Viļņā, lai daudz labā ziņa no turienes. Paldies. Paldies, ka atnācāt.